Pirmkārt, es vēlos pateikties visai latviešu tautai. Ar to sāku katru tikšanos. Tā šodien intervijā Latvijas televīzijai sacīja Ukrainas augstākās radas priekšsēdētājs Ruslans Stefančuks. Viņš pateica par to, ka Latvija ir pirmajā vietā pasaulē atbalsts ziņā Ukrainai. Stefančuks šodien Rīgā kopā ar vairākiem citiem parlamentu vadītājiem publiskoja kopīgu paziņojumu, kurā atbalstītu Ukrainas virzību uz NATO. Un plašāk kolēģis Zandis Ozols Balots intervijā ar Ukrainas augstākās radas priekšsēdētāju. Ko jūs gaidāt no NATO samita Viļņā? Sākšu ar to, ka mēs šeit pulcējāmies tieši tāpēc, lai Viļņā būtu dzirdama Rīgas balss, jo tā ir tuvākā galvaspilsēta. Un mēs vēlējāmies pārliecināties, ka pirms Viļņas samita nostāja, kas paufta Rīgā, būtu ļoti svarīga gala lēmumu pieņemšanai. Ko mēs gaidām? Mēs sagaidām godīgu attieksmi pret Ukrainu. Mēs sagaidām, ka šajā samitā Ukraina gūs skaidru priekšstatu, kad tā kļūs par NATO dalību valsti, ka tā saņems NATO drošības garantijas, ka Ukraina saņems atbildes uz jautājumiem par ceļu, pa kādu mēs virzīsimies uz NATO. Vēstījums, kas tiks noformulēts Viļņā, ir ļoti svarīgs, un to sadzirdēs gan Ukraina, gan Krievija. Izvēle ir to rokās, kas Viļņā pieņems atbilstošus lēmumus. Kāda pat laban ir situācija kara laukā un kā virzās pretuzbrukums? Sākšu ar to, ka karš turpinās. Ukraina virzās uz priekšu, un mēs vēlamies saglabāt šo virzību un darīt visu, lai pretuzbrukums būtu pēc iespējas efektīvāks. Bet tam Ukrainai ir vajadzīgi ieroči. Tie ir vajadzīgi nekavējoties, ir vajadzīgi moderni ieroči. Ir vajadzīgi tādi ieroči, kas var mainīt kara ainu. Mēs nevēlamies zaudēt cilvēku dzīvības un birokrātisko procesu dēļ. Bet neatkarīgi nenokā Ukraina neapstājas. Ukraina virzās uz priekšu, Ukraina virzās uz savu uzvaru. Kāda palīdzība Ukrainai vēl ir nepieciešama un kā var palīdzēt latvieši? Tas ir ļoti svarīgs jautājums, ar ko sākas tikšanās ar maniem Latvijas kolēģiem. Gribu jums pateikties, jūs jau esat daudz paveikuši. Latvija ir viena no pirmajām pasaulē. Šāda atbalsta vērtība ir jūtama īpaši tagad. Ko vēl varat darīt? Ir jāturpina atbalstīt Ukrainu arī turpmāk. Ir jāatbalsta Ukraina līdz mūsu uzvarai un pēc tam līdz mūsu atjaunošanai. Ukrainas veiksmes stāstam jākļūst par visas civilizētās pasaules veiksmes stāstu. Un Latvija ir viena no šīs uzvaras arhitektēm.